Kopš vasaras jauno Brasas tiltu šķērsot varēja tikai sabiedriskais transports, taču no šodienas tas atvērts visiem, gan gājējiem, gan velobraucējiem, gan arī autobraucējiem. Šorīt apkaimē nav novērots sastrēgums, kas līdz šim veidojās ikdienu. Tas ir ļoti būtisks pārvads tieši savienošanai Mežaparks, Čiekurkalns un tālākās apkaimes, kas savienojas ar pilsētas centru. Papildus tas ir arī nedaudz dublējošs TNT tīkla sastāvdaļa. Tilts savienos Mežaparku un Čiekurkalnu ar Brasu un tālāk ar centru. Taču vajadzības gadījumā uz to varēs novirzīt arī kravas transportu, atslogojot citas pilsētas maģistrāles. Taču apvienība pilsētu cilvēkiem tilta projektu kritizē. Ja vienā pusē ietve ir tik aizstāta ar šo saucamo tehnisko ietve, kā sauc mērs pats, kur arī tikai kāds pusmetrs brīvā telpa tik cauri, kur pat nevarētu ar ratiņiem iziet cauri, diemžēl. Apvienība kritizē projektu, jo uzskata, ka tas ir paredzēts mehāniskajiem transportlīdzekļiem, nevis gājējiem vai velosipēdistiem. Ietves esot par šauru, ceļi par platu. Domē atbild, ņemot vērā, ka tur brauks arī sabiedriskais transports, būtu nesamērīgi braucamajai daļai paredzēt minimālo platumu. Ļoti labi, biju lasījis Twitterī, ka nu nekādīgi nevarēšu tikt pāri ar ratiem, bet speciāli izgāju pa vienu, otru pusi nekādas problēmas, arī pa slaveno tehnisko ietvi. Mierīgi pārgāju, samainījos ar vienu citu mammu tajā pusē ar ratiņiem. Nu, skaisti, skaisti. Daudz platāks viņš tagad ir. Ērtāk braukt. Vispār jau es, man ļoti nepatīk tas, ka viss ir slikti, viss ir slikti. Man liekas, ka ir labi. Un, nu kā, nu vēl jau viņš nav pabeigts. Sākotnēji bija paredzēts vien tilta remonts, taču 2019. Gadā, sākot darbus, konstatēts, ka tilts ir pārāk sliktā stāvoklī. Tas jānojauc un jābūvē jauns. Šobrīd tiek pabeigti labiekārtošanas darbi, un decembra sākumā sāksies pagaidu dzelzceļa pārbrauktuves demontāža zem tilta. Projekts izmaksājis 16 miljonus eiro, no kuriem 12 miljoni nākuši no Eiropas Savienības kohēzijas fonda. Artūrs Olševskis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.